Re! Viss ēters ir te! Amats viens, tā kārotāji nu jau trīs. Tāda ir situācija ar pašlaik vakanto ekonomikas ministra amatu. Tajā savu pārstāvu vēlas gan KPVLV, gan Nacionālā apvienība, gan jaunā konservatīvā partija. Bet kam kārotais krēsls tiks, to lemt varētu pēc pašvaldību vēlēšanām, kad plānots arī runāt par koalīcijas tālākajiem darbiem. Turpina Madara Līcīte. Lai gaidāmo pašvaldību vēlēšanu kampaņa neietekmētu partiju iespēju vienoties par amatu sadalījumu valdībā, un kopīga memoranda sastādīšana par vēl paveicamajiem darbiem, sarunas tiks turpināts pēc 5. jūnijā gaidāmajām pašvaldību vēlēšanām. Ar šādu priekšlikumu koalīcijas partiju kopsēdē nācis klajā premjers un saņēmis arī partiju atbalstu. Priekšvēlēšana tagad varētu teikt no aģitācijas un kampaņas laiks nav īstais laiks, lai vest tik nozīmīgas sarunas. Tagad ir nedaudz kāpināt gaisotni, kas saistās ar vēlēšanām. Mēs ļausim šīm vēlēšanām mierīgi noritēt, un tad mēs koalīcijā pirms par uzrunāsim jautājumu par iespējamām kaut kādām izmaiņām mūsu sadarbības līgumā. Vēlēšanu tuvošanās nepadara šīs sarunas vienkāršākas, drīzāk otrādāk. Tas ir tāds papildus kairinājums, tas rada papildus vēlmi. Partijām varbūt katru savu soli arī vērtēt priekšvēlēšanu kampaņas kontekstā. Šis primāri nav jautājums par amatu sadali, amatu pārdali, bet tas ir primāri jautājums par to, kādā veidā mēs varam sastrādāties, kādā veidā mēs varam sadarboties un kādā veidā mēs varam uzticēties viens otram. Jaunie konservatīvie šodien ekonomikas vai finanšu ministra amatam izvirzījuši savu pārstāvi Saeimas deputātu Gati Eglīti. Līdz ar to vakantajam ekonomikas ministra amatam ir jau trīs kandidāti – Eglītis, KPVLV virzītais uzņēmējs Pēteris Šmidra un Nacionālās apvienības virzītais no jau bijušais ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs. Nemierāko šobrīd par ekonomikas ministra pienākumu izpildītāju nozīmēts Kaspars Gerhards no Nacionālās apvienības ir KPVLV, kur ir pārliecināta, kā amats pienākas tieši viņiem. Mēs uzskatām, ka ja reiz šīta ministrija ir mūsu politiskā atbildībā, tad attiecīgi arī būtu jārīkojās. Jānozīmē vietas izpildītājs no mūsu partijas pārstāvjiem. To, ka partijām varētu būt sarežģīti vienoties, apstiprina arī premjers. Tas tikai ļoti skaidri parāda, ka šīs sarunas iespējams nebūs ļoti vienkāršas. Tas, cik ātri sarunas virzīsies, būs atkarīgs no ministra prezidenta, kurš ir virzījis piedāvājums un virzījis sarunas. Un arī tāpat saliedēs mūs nevis šķels. Premjers atgādināja, ka pirms 2,5 gadiem veidojot valdību, saruna process ilga 3 mēnešus un bija ļoti sarežģīts. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.